sākumā bērns nesaprot tā vārda nozīmi, bet ar laiku, tad, kad viņš vairākas reizes un dažādi ir pamēģinājis, viņš sāk saprast, ko šis vārds strādā un ko tas nozīmē. Tā strauja ir tāda, ka mēs redzam bērns vēl kapalu un vienkārši sekundes laikā ir liela eksplozija un liela drāma, ka nesanāk tas, ko bērns gribēja. Un tā ir raksturiezīme. Un tipiski mēs arī varam redzēt to jau zīdaiņa vecumā. Šis nav kaut kas, kas pēkšņi parādās. Un tāpēc, ka mēs visu laiku atkārtojam vienveidīgi vienu to pašu, no tā disciplīna veidojas, tāpēc mēs esam konsekventi. Mazi bērni, viņš tikko sāk staigāt, mēs izejam ārā, viņš iet pavisam uz citu pusi, viņš neiet tur, kur gribu es, un tur, kur ir jāiet. Un kas notiek tad, kad vecāki ir publiskā vietā, ko viņi sāk darīt? Viņi sāk smieties un skriet bērnam pakaļ. Tur bija nevēlama uzdība, bērns iet projām. Un tāpēc, kad vecāks sāk skriet smejoties pakaļ, viņš nevēlamo uzdību pastiprina ar pozitīvu rīcību.